Mūsu kolēģei Lilitai Eglītei no raidījuma ielas garumā vajadzēs laikam pajautāt, kā pie sava nosaukuma ir tikusi tāda iela Rīgā kā Kartupeļu iela. Lai gan visticamāk nebūs nekāds brīnums, ka agrāk šajā Ziepniekkalna rajona pusē varētu būt bijuši dārziņi, kur tiešām ir kārtīgi auguši arī kartupeļu laksti vagās sastādīti, jo tas viss ir bijis kādreiz daļa no pilsētas dzīves. Bet laiki mainās, viss paliek modernāks, pilsēta aug un tagad kartupeļu ielā ir ievilkt arī elektrība. Bet jāatzīst, ka laternu dedzināšanu šīs ielas iedzīvotāji uzskata par tīro līdzekļu izšķērdēšanu, jo deg tās laternas vai nedeg, gaismas uz ielas nav tā vai tā. Ar acīm man viss ir kārtībā. Es tikai modelēju situāciju, kā jūtas iedzīvotāji, kas pārvietojas pa kartupeļu ielu diennakts tumšajā laikā, kad deg elektriskais apgaismojums. Liepolei kartupeļu ielā sākot no graudu līdz tumes ielai ir tik ļoti sakuplojusi, ka elektriskās laternas diennakts tumšajā laikā faktiski ir ieslēgtas velti. Elektroenerģija tiek tērēta, bet labuma nekāda. Tumšs tāpat. Kad uzņēmuma Rīgas gaisma darbinieki mainīja spuldzes, mēs vairāk iedzīvotāji lūdzām, lai apzāģē liepus zarus, kas aizsadz laternas, taču viņi to nedrīkstot darīt. Ja gada tumšākajā laikā visi gaidīt gaida pavasari, tad kartupeļu ielas iedzīvotāji ir izņēmums, jo pavasarī te uz ielas vakarā būs vēl tumšāks. Kad lapus, tad vispār neko nevarēja redzēt vakaros. Nu, bailīgi ir. Es, piemēram, ar maziņo, kas staigā, es it kā blakus tur dzīvoju, bet tāpatās, es te nezinu. Citreiz te kaut kādi piedzērušies cilvēki, kas staigā, tad... Es jau tā esmu pieredusi, ka staigājot zinu, kur kā aizpērt. Tie, kur šeit dzīvo, saka, ka viņiem ir slikti. Ziemas laika ir gaišāk, tāpēc, ka lapas jau nav, bet vasara un rudeni ļoti tā. Kadā kļūčino vsio. Ir gaiši, bet reizēm huligāni izsit spuldzes. Zbivājot kto-to nepaņētno huligāni. Kā apgalvo uzņēmumā Rīgas gaisma, kartupeļu iela nebūt nav tā kritiskākā vieta Rīgā, kur koku zari aizsadz elektrisko apgaismojumu. Uzņēmumā Rīgas gaisma skaidro, ka bez arborista kvalifikācijas sertifikāta nevienam koku zaram ķerties klāt viņu darbinieki nedrīkst. Vainagu retināšana un apzāģēšana notiek pēc saraksta, kas izveidots apsekošanas rezultātā, bet darbus veic profesionālas firmas. Vispirms parasti tiek atzaroti koki, kas aug ielās ar ievērojumu transporta un gājēju kustības intensitāti. Arī Rīgas domes mājokļu un vides departaments ir atbildīgs, ka koki galvaspilsētā būtu sakopti un neradītu nekādus draudus iedzīvotāju drošībai. Ja iedzīvotāju prāt kāds koks jau kādā veidā apdraud cilvēku drošību, ir jāziņo mājokļu un vides departamentam. Arī kartupeļu iela tagad ir iestājusies rindā uz liepu atzarošanu. Mākļu vides departamenta attiecīgie speciālisti apsakoja šo teritoriju un jau ir konstatēts, ka tur ir nepieciešama koku vainagu sakopšana 36 kociņiem. Kamēr kartupeļu ielai vēl līdz savai gaismai jāgaida, tikmēr Valguma iela pavisam drīz jau tiks pie jaunām Ziemassvētku gaismiņām ar nosaukumu Tautas spalva. Dekori spalvas savu lielo uznācienu pie Nacionālās bibliotēkas pieredzēs pirmo reizi. Taču ierindā esot arī Ziemassvētku dekori no pirmajiem gadiem, kad Rīga tika plānveidīgi saposta svētkiem. Skaidrs, ka kartupeļu iela šodien vēl nesagaidīja spožas Ziemassvētku elektriskās virtenes kokos par pašvaldības līdzekļiem. Tomēr pašvaldības aģentūra Rīgas gaisma katru gadu sadarbībā ar kultūras departamentu cenšoties svētku sajūtu ienest arī tālāk no pilsētas centra. Māras dīķa apkārtnē, kurā ir arī izbūvēts jauns parka apgaismojums, tāpat arī Imantas apkaimē un vēl vairākās pilsētas vietās. Tāda kopējā tendence, tāpatās kā iepriekšējos gadus, ka mēs cenšamies pēc iespējas virzīties arī ārpus pilsētas centra un pievēršam uzmanību arī attālākām pilsētas apkaimēm. Lai vienlīdz labi būtu izrotāts kā pilsētas centrs, tā mikrorajoni nepietiekot līdzekļu. Uzņēmums Rīgas gaisma kopējie izdevumi par Ziemassvētku rotājumiem ir vairāk nekā 500 000 eiro. Visdārgākais elektrisko lampiņu virteņu uzstādīšanas procesā ir darbs, kas jāpaveic naktīs gana īsā laika posmā no 18. novembra līdz 1. adventei.